Un viens no visbrīnišķīgākajiem veidiem tikai reizi gadā, tikai 23. augusta vakarā ir Latvijas televīzijas akcija Top Latvijas likteņdārs. Un šogad, pateicoties mūziķim Kārlim Kazākam, tajā ir tik liels Latgalē spēlējošo grupu pārstāvniecība, tik liels mūziķu skaits. Un mēs ar lielu prieku un interesi paši piesakam mūsu nākamos šī vakara dalībniekus. Un tā ir grupa Debesu durvis. Sūna Vai spičku Norvēgijas fjorda dīvņā Padūmoj, vai esi gatavs gaidēt Uguns grāku sovā pogromā Ko tu jūnā gaidīs atīs Koč tu jūnā gribīs atīs Tauriņa spornu Vīra zīļa spāks Nav izdomot, bet patīs Tur tik protā, kā uz svarbīgos pasagrīstīs ūtrai žog Pīzīdojams, jo es domāju pašam, kodris dzīvoj citai žog Šopat tur tik protā, kā uz svarbīgos pasagrīstīs ūtrai žog Sīmet ūgļi mitrā sūnā Vai spičku Norvēgijas fjorda dīvņā Padūmoj, vai esi gotovs gaidāt Uguns grāku savā pogolmā Pīzīdojams, jo es dūmai pašam Kodris dzīvoj citai žog Šopat tur tik protā Kā uz svarbīgos pasagrīstīs ūtrai žog Jo es dūmāju pašam, kodris dzīvoj citai žog Šopat tur tik protā, kā uz svarbīgos pasagrīstīs ūtrai žog